Palielinās interese par iespēju vakcinēties pret difteriju, bet ģimenes ārste Liepājā atzīst, ka pārliecināt vecākus potēt bērnus pret vairākiem vīrusiem tomēr nav viegli. Biežākais, ko var dzirdēt, ir par autismu, kas teiksim, arī masu medijos komentāros ir visbiežāk minēts, bet no šis fakts jau senkā ir apgāsts. Salaspils novada atklāta automatizēta atkritumu šķirošanas rūpnīca. Tajā pāršķiros gan sadzīves atkritumus, gan šķiroto papīru un plastmasu. Es teiktu, ka ne tikai runājot par atkritumu apsaimnieku, bet par reģionu ir vajadzētu būt tā, ka katrā Latvijas lielajā reģionā vajag būt vismaz vienai šāda automatizētai šķirošanai, lai tomēr tiktu galā ar visiem pieaugošajiem iepakojuma apjomiem. Smiltenē pašvaldība aicina sabiedrību un uzņēmējus iesaistīties Jāņkalna estrādes sakārtošanā. Un tad vai nu talku veidā, vai tātad ziedojumu veidā materiālus saņemot, jā, ar iedzīvotāju padomes starpniecību un biedrību. Trešdiena, 9. oktobris, 9. vakarā, esiet sveicināti skatītāji. Studijā Oskars Brasliņš un sāksim ar valsts iekšējās un ārējās drošības aktualitātēm. Valdība strādājot ar partneriem un pašvaldībām ir panākusi līdzsvarotu nākamā gada budžetu. Tā šodien medijiem pēc tikšanās ar ministru prezidentu Eviku Siliņu sacīja valsts prezidents Edgars Rinkevičs. Viņš arī atzinīgi novērtēja, ka valsts prioritāte ir drošība un ka arī iekšlietu sistēmai būs atalgojuma pieaugums. Tas būtiski ņemot vērā arī vakardienas notikumus, kad valsts policija un valsts robežsardze kopīgā operācijā aizturēja nelegālos migrantus un viņu pārvadātājus, kur izmantoja transportlīdzekli ar pakaļdarinātu policijas identitātes krāsojumu un nodublētu transportlīdzekļa numurzīmi. Rinkevičs uzsvēra, ka hibrīdkarš un spiediens uz mūsu valsts un sabiedroto valstu robežām turpinās, un tā kā pats apmeklējis robežu, un šie jautājumi arī regulāri tiek skatīti Nacionālās drošības padomes sēdē, zina, ka situācija tur nav vienkārša. Tāpēc ir arī svarīgi, ka uz robežas tiek veikti dažādi nepieciešamās infrastruktūras darbi. Bet ir viena ļoti būtiska lieta. Tas viss ir palīga līdzekļi. Ja mums nebūs pietiekams skaits robežsargu, ja mums viņi nebūs labi atalgoti, tad, protams, ka šādas situācijas sarežģītība būs un turpināsies, bet ar to ierobežoto resursu, kas šobrīd ir mūsu robežsardzes rīcībā, ar tiem lēmiem, kas ir pieņemti un kas ir izpildē. Par to var teikt tikai paldies gan žogu izbūvi, gan sensori, gan arī atalgojumu palielināšanu. Es esmu pārliecināts, ka mūsu iekšlietu sistēma ar šiem izaicinājumiem tiks galā, bet situācija ir sarežģīta. Ņemot vērā organizētās noziedzības apjomu, prezidenta prāt, svarīgs ir katrs elements, sākot no žoga līdz robežsardzes un policijas sadarbībai, un tālāk jau arī tiesu sistēmai un prokuratūrai, kuras sauc pie atbildības pārvadātājus un organizētājus. Prezidents uzskata, ka būtiska ir arī sabiedrības līdzdalība, ziņojot par nelikumīgiem robežšķērsošanas gadījumiem. Jāpiebilst, ka šogad par personu nelikumīgu pārvietošanu pāri valsts robežai un nodrošināšanu ar iespēju nelikumīgu uzturēties Latvijā sākti 72 krimināli procesi pret 44 personām. Pēc traģēdijas, kad mira pret difteriju nevakcināts bērns, ģimenes ārstu praksēs palielinās interese gan par šo, gan par citām vakcīnām. Tomēr mediķi novērojuši, ka vecākiem pacientiem joprojām ir maldinoši uzskati par vakcīnām un to ietekmi uz bērna veselību. Līdzīgi arī Liepājā ģimenes ārstes Līgas Bergmanas praksē, kurā ir vairāk nekā 3000 pacientu, un turpināna Audere no TV Kurzemē. Ģimenes ārste Līga Bergmane stāsta, ka vakcinācijas aptveri viņas praksē esot pietiekama. Visas nepieciešamās potes saņēmuši 98% zīdaiņu vecumā līdz 15 mēnešiem, bet pēc nesen medijos izskanējušās traģēdijas kāpus arī interesi par difterijas poti. Katram pacientam pirms pieņemšanas tiek pārbaudīts vakcinācijas status pret difteriju. Attiecīgi, nu, es gribētu teikt, ka mums tā aptver tiešām ir ļoti labi. Bet interesi kopš masu medijos bija visas šī informācija par difteriju un mirušo bērniņu, diemžēl. Jā, vecāki interesējas par saviem bērniem, par sevi ļoti daudz zvana, kas nāk uz vizīti, ļoti bieži apjautājas.
Pēc slimību profilakses un kontrolas centra datiem pērn savlaicīgi vakcinēto bērnu skaits visā valstī lielāko daļu valsts apmaksāto vakcīnu pārsniedz 80%. Ģimenes ārsts atzīst, ka pārliecināt vecākus potēt bērns pret vairākiem vīrusiem nav viegli. Biežākais, ko var dzirdēt, ir par autismu, kas teiksim, arī masu medijos komentāros ir visbiežāk minēts, bet no šis fakts jau senkā ir apgāsts ar pētījumiem, pierādīts pilnīgi pretējais, ka tas nav nekādā veidā saistīts. Tad pacientiem vēl ir aizdomas par to, ka vakcīnu sastāvā varētu būt kādas, teiksim, vielas, kas pēc tam nākotnē varētu kā negatīvi ietekmēt, nezinu, bērna veselību. Šobrīd Bergmanas praksē interesi vakcinēt zīdaiņus pret gripu izrādījuši 10% vecāku. Savukārt pret cilvēku papilomas vīrusu potēti nepilni 40% pacientu vecumā no 12 līdz 18 gadiem. Vēl ārsti satrauc fakts, ka var pietrūkt gripas vakcīnu. Šobrīd interesējušies aptuveni 40 pacienti, bet viņas rīcībā ir vien 28 vakcīnas. Lielākā interese ir no senioriem, kas arī pieņemšanu laikā jautāja tā kā padomu vai saņemt gripas un vai Covid vakcināciju. Es teiktu, ka lielākā aktivitāte ir tādā senioru grupā un arī grūtnieces bija jautājušas. Slimību profilakses un kontrolas centrs norāda, ka iespēja robežās centīsies palīdzēt ģimenes ārstiem. Ģimenes ārstam ir jādod slimību profilakses un kontrolas centram ziņa. Šāda situācija ir notikusi, mēs to ņemsim vērā un gadījumā, ja tiks veikts papildus vakcīnu iepirkums vai arī kādas no citām iestādēm neizmantos to sadali, tad šīs pārplikušās vakcīnas mēs varam pārdalīt. Pērn valsts apmaksātu gripas vakcīnu saņēmuši vairāk nekā 117 tūkstoši iedzīvotāji. Plānots, ka līdz 25. oktobrim nogādās gripas vakcīnas visām ārstniecības iestādēm. Anna Audara, Justs Kurvins, TV Kurzeme. Par veselību turpinot, pagājušā gadā kompensējumiem medikamentiem un ierīcēm izlietoti vairāk nekā 257 miljoni eiro. Savukārt laboratoriskie izmeklējumi valstī izmaksājuši vairāk nekā 57 miljonus eiro. Šādi dati arī par cita veida izlietoto finansējumu veselības aprūpē turpmāk būs ikvienam publiski pieejami. Informācijas pieejamību nodrošinās Nacionālais veselības dienests un plašāk sižetā. Šobrīd Nacionālā veselības dienesta mājaslapā ir pieejama informācija par valsts finansējumu izlietojumu laboratoriskajiem izmeklējumiem un kompensējumajām zālēm. Starp datiem par to, kur izlietots finansējums, redzamas daudz un dažādas pozīcijas, arī piemēram, kurās aptiekās izsniegt medikamenti vai medicīnas ierīces. Nacionālajā veselības dienestā uzsver, ka šis ir vēl viens nozīmīgs solis veselības nozares budžeta izlietojuma, izsekojamības un caurspīdīgumu nodrošināšanai. Mums ir svarīgi parādīt arī maksimāli caurspīdīgi, kas tad ir tās, teiksim, gan lietotāju grupas, iedzīvotāju grupas, pacientu grupas, kas saņem pakalpojumus, kā dalās dažādos griezumos, gan teritoriāli, gan arī pēc vecumiem, dzimumiem, lai dotu plašāku ieskatu tajā, kur tad tiešām tiek izlietots finansējums. Dienestā norāda, ar šiem datiem turpmāk varēs iepazīties un tos savā darbā izmantot veselības nozares iestādes un organizācijas, ārstniecības pakalpojumu sniedzēji aptiekas, kā arī tie var būt noderīgi plašsaziņas līdzekļu pārstāvjiem, pētniekiem un studentiem dažādu tēmu izpētei. Kā vēl vien piemēru Nacionālais veselības dienests min, kas arī redzams apkopotajos datos, pērn maksimālā vienam pacientam kompensējumām zālēm izlietotā summa ir vairāk nekā 654 tūkstoši eiro. Tas, kas šeit ir parādīts arī, kas var raisīt jautājumus, bet esam gatavi skaidrot arī šo, ja, nu tātad tās ir maksimālās izmaksas, ko ir saņēmis no valsts budžeta viens pacients 2023. Gadā. Dienestā norāda, lai arī pagaidām ir publiski pieejami dati par izlietoto finansējumu, kompensējumiem, medikamentiem un laboratoriskajiem izmeklējumiem, nākotnē plānots publiskot datus arī par ambulatorijiem, pakalpojumiem un stacionāriem, jeb tiem pakalpojumiem, ko saņems slimnīcās. Mēs esam centušies iet maksimāli, teiksim, tā parādīt to, ko pirmajā brīdī mēs varam parādīt, bet nu, faktiski mums ir par absolūti lielāko finansējuma daļu mums ir informācija katra pakalpojuma vai medikamenta līmenī. Tā kā mēs noteikti varam iet vēl dziļāk, strādāsim arī pie tā. Jāpiebilst, ka lai redzētu individuālus datus par to, kādas pakalpojumas ir saņēmis iedzīvotājs un kādas ir to izmaksas no valsts budžeta, jau no septembra ir pieejams arī e-pakalpojums vietnē Latvija LV. Hanna Gaila, RTV.
Pagājušā nedēļas izskaņā policija Valmierā saņēma izsaukumu par kādu vīrieti, kurš biedējis apkārtējos stacijas ielas iedzīvotājus. Viņš uzvedies agresīvi un kliedzis, vēlāk arī traucies ar skrējriteni un šaujot gaisā ar ierocim līdzīgu priekšmetu. Vīrietis pēc tam iegāja veikalā, nolika priekšmetu, kas izskatījās kā ierocis, uz veikala letes un izteica draudus, ka dosies uz Valmieras pilsētas centru, lai nošautu garām gājējus. 74. Gadā dzimušais vīrietis tika operatīvi aizturēts un nogādāts īslaicīgās aizturēšanas vietā. Policija turpina izmeklēšanu, lai noskaidrotu notikušu apstākļus un izvērtētu draudu nopietnību. Vakar vīrietim, kā drošības līdzeklis, tika piemērots apcietinājums. Un turpinājumā pievēršamies citām aktualitātēm. Saimas priekšsēdētāja Daiga Mieriņa aicina ārvalstīs dzīvojošo vēlētāju balsi saimas vēlēšanās pieskaitīt visiem vēlēšanu apgabaliem, vadoties no pēdējās deklarētās dzīves vietas. Pašlaik saimas vēlēšanās nodotās balsis tiek ieskaitītas un ņemtas vērā mandātu sadalē Rīgas reģionā. Mieriņa uzskata, ka diaspora pēdējos 30 gados ir būtiski mainījusies. Ārzemēs dzīvojošie aktīvi uztur saikni ar tuviniekiem un reģionu, kura nāk izmaiņu nepieciešamību, argumentē Mieriņa. Pirmo reizi šāds priekšlikums saimas valsts pārvaldes un pašvaldību komisijā tika iesniegts 2021. Gadā no Zaļo un Zemnieku savienības saimas frakcijas, bet tika noraidīts. Vairāki saimas deputāti saimas publisko izdevumu un revīzijas komisijas sēdē šodien izteica bažas, kā valstī ilgtermiņā sekmēsies aizpildīt tiesnešu vakances Latvijas tiesās. Deputāti iepazinās ar valsts kontrolas revīziju par tiesnešu personālu politiku. Revīzijā minēts, ka tiesneši Latvijā kļūst vecāki, piemēram, pērn Latvijā bija 17% tiesnešu vecumā virs 61 gadam, bet 2027. Gadā sagaidāms, ka šādu tiesnešu būs 28%. Tieslietu padomes pārstāvi gan uzsver, ka ne visi tiesneši dodas pensijā pēc 65 gadu vecuma sasniegšanas, jo tiesnešiem ir iespēja turpināt darbu līdz 70 gadu vecumam. Tāpat pēdējo gadu laikā gandrīz uz pusi samazinājies krimināllietu skaits tiesās, kas būtiski atvieglo tiesnešu darbu un neaizpildītas vakances nemaz nav nepieciešams aizpildīt. Tuvākajā laikā padome nāks ar priekšlikumu samazināt tiesnešu skaitu Latvijā, jo iepriekš noteiktais tiesnešu skaits vairs neatbilst mūsdienu situācijai. Pasaules universitāšu reitingā iekļuvušās Latvijas augstākās izglītības iestādes nav novērtētas augstāk par 1001. Vietu. Reitingā Rīgas Tehniskā universitāte un Latvijas universitāte dala 1001. Un 1200. Vietu. Tikmēr Latvijas Biozinātņu un tehnoloģiju universitāte un Rīgas Stradiņa universitāte novērtātas zemāk par 1501. Vietu. Šādas pozīcijas Latvijas augstskolas ieņēma arī gadu iepriekš. No novērtētajām institūcijām Latvija ieņem 64. Vietu pasaulē un 28. Vietu Eiropā. Kopumā šogad reitingā vērtētas 2092 augstskolas. Visaugstāk novērtēta Oksfordas universitāte, otrajā vietā ierindojas Massachusetts tehnoloģija institūts, bet trešo vietu ieņem Hārvardas universitāte. Latvijā 49% iedzīvotāji pensijā vēlētos ik mēnesi saņemt 1200 līdz 2000 eiro, taču šobrīd Latvijā vidējā pensija ir 576 eiro, liecina Luminor banka veiktā aptauja. Tajā pašā laikā 30% aptaujāto pauduši uzskatu, ka spētu iztikt arī ar pensiju no 600 līdz 1200 eiro mēnesī. Bankas pārstāvi uzskata, ka pie esošās valsts sistēmas nodrošināt vēlamo ikmēneša pensijas apmēru ir iespējams tādā gadījumā, ja saulaicīgi tiek plānoti un veikti arī pašu uzkrājumi, veicot iemaksas pensiju trešajā līmenī, ieguldot akcijās vai obligācijās vai izvēloties kādu citu uzkrājuma veidu. Aptaujas rezultāti liecina, ka iedzīvotāji liek lielas cerības uz nākotnes pensiju un sagaida, ka tās apmērs būs vismaz gandrīz uz pusi lielāks nekā tas, ko vidēji ik mēnesi saņem šī brīža seniori. RTV ziņās būs arī vēl šādi temati. Šonedēļ Latvijas skolās notiek karjeras nedēļa. Liepājas tehnikumā vislielākā interese par automehāniķu un pavāru studiju virzieniem. Tikmēr Talsu kinoteātri Auseklis atklāja jauno izstāžu sezonu. Es teikšu, ka tas ir ļoti liels izaicinājums, jo darba ir ļoti daudz. Gribas, lai šīs te abas iestādes dzīvo un lai cilvēkiem viņas patīk un lai cilvēki apmeklē. Šķiroti atkritumi kļūst par resursu, pēc kura pārstrādātāja pieprasījums aizvien pieaugot.
Lai atkritumus varētu sašķirot ātrāk, vairāk un kvalitatīvāk, Salaspils novada Aconē šodien atklāta automatizētā atkritumu šķirošanas rūpnīca. Gadā tā varēšot sašķirot 20 tūkstošus tonnu sadzīves atkritumu, kas esot tikpat daudz, cik gadā saražo, piemēram, Valmieras pilsēta. Neatrisināts gan joprojām ir jautājums, kā panākt, lai ražotāji preču iesaiņošanai izmantotu tikai pārstrādājumos polimērus. Un plašāk stāsta RTV žurnāliste Sandra Leitāne. Jau aptuveni 10 gadus Latvijā darbojas dalītā atkrituma vākšanas sistēma, kas ir veids, kā pasargāt dabu un vienlaikus izpildīt Eiropas Savienības nospraustos mērķus. Līdz 2030. Gadam poligonos apglabāt tikai 10% atkritumu. Lai to sasniegtu, jo pašreiz sadzīves atkritumi pirms apglabāšanas poligonos tiek pāršķiroti. Viņam ir reģionālais princips. Kaut kur tas ir rūpnīcas ir pašvaldībām, kaut kur rūpnīcas ir privātiem. Teiksim, tā partneriem, kas jau detalizētāk nodarbojas ar šaurāka profila atkritumu šķirošanu. Vai tie ir būvgruži, vai tā ir kaut kāda bioloģiskā masa un tā tālāk. Kā norāda uzņēmuma Ekobaltija vide vadītājs, līdz šim viņu uzņēmumi savākti atkritumi no Pierīgas tika pāršķiroti Getliņa poligonā. Tomēr tas nesot pietiekami. Daļa vienkārši netiek izšķirota, daļa joprojām no iepakojuma ir sadzīves atkritumos. Diemžēl daļa aiziet uz dedzināšanu, jo, kad tu šķiro manuāli, tā kvalitāte un jauda nav tik liela, tā kā, bet lai izvilktu to gan no noglabāšanas, gan no dedzināšanas apjoma, vajag šādas automatizētas. Es teiktu, ka ne tikai runājot par atkritumu apsaimnieku, bet par reģionu, ir vajadzētu būt tā, ka katrā Latvijas lielajā reģionā vajag būt vismaz vienai šādai automatizētai šķirošanai, lai tomēr tiktu galā ar visiem pieaugošajiem iepakojuma apjomiem. Šodien šāda rūpnīca tika atklāta Salaspils novadā. Jaunajā rūpnīcā pāršķiro gan sadzīves atkritumu konteineru saturu, gan šķiroto papīru un plastmasu. Slīdot pa transportieru lenti, gan ar mehāniskām, gan automatizētām ierīcēm, atkritumi tiek sadalīti pa materiālu veidiem, un šajā brīdī tiek kļūst par resursu, no kā radīt jaunus produktus. Uz līnijas stundas laikā varot sašķirot 7 tonnas atkritumu. Visdažādākie veidi atlasās, tātad sākot ar stiklu, dažādi polimēru veidi, kur cilvēkam pat īsti pašam nav jāsaprot, kas tas ir. Tamdēļ ir domātas automātiskās, optiskās atlasīšanas iekārtas, kas to pašu izdara. Nu, un beigās vienkārši ir cilvēks, kurš pie kvalitātes kontrolas nolasa, ja nu tur, mēs zinām, pie polimēriem ir piebirstās papīrs vai tā tālāk. Pieprasījums pēc pārstrādē derīgiem atkritumiem augot un mainoties arī tendences. Ja kādreiz pat pārstrādātāji ņēma pretī tikai labas kvalitātes kartonu un papīru un plēvi, tad šobrīd jau ir daudz iespējas, tur visādas mazas netīras plēves tur vai jebkādas citas dīvainas polimēra miksus, jau ir pieprasījums uz pārstrādi arī šādiem. Kas arī svarīgi, arī patērētājs pērkot jau preces, jau arī novērtē, ka tas tiek ražots no otrreizējām materiāliem. Līdz ar to mēs skatāmies, ka tā nišē ļoti liels potenciāls, un tie materiāli noietas pagaidām ir gan vietējā tirgu, te pat ir kolosāli, ka ir viennozīmīgi Latvijai, kas pārstrādā, kolosāli uzņēmumi, un arī, protams, ir daļa no tā pārstrādā materiāla, kas aiziet eksportā. Ministri ieskatā jautājums, par ko vēl nākšoties diskutēt, ir, ko darīt ar atkritumiem, kurus nevar pārstrādāt. Tāpat diskutējums jautājums esot par nepārstrādājamajiem materiāliem, kurus pašreiz izmanto preču iepakošanai. Tas ir pirmkārt jāsaprot par ražotājiem, jāsaprot par izmaksām, kāds būs tas ietekme uz gala cenām. Noteikti jāskatās, un tā ir atvērta diskusija. Pašreiz tiekot pārstrādāti nedaudz vairāk nekā 50% no Latvijā kopumā sašķirotajiem, kā arī pāršķirotajiem sadzīves atkritumiem. Jaunajā Ekobaltija vides šķirošanas rūpnīcā gadā tikšot sašķirots 20 tūkstoši tonu sadzīves atkritumu un 25 tūkstoši tonu iepakojumu, kas aptuveni esot 10% no visa iepakojuma apjoma. Sandra Leitāne, Andris Pāns, RTV. Un tālāk dodamies uz Smilteni. Tur Jāņkalna Estrāda pilsētas iedzīvotājiem bijusi iecienīta vieta, kur vasarās apmeklē dažādus kultūras pasākumus. Taču nu jau vairākus gadus tur nekas vairs nenotiek un Estrāda iet postā. Plāni, kā šo vietu attīstīt pašvaldībai, bijuši grandiozi. Taču apzinoties rocību, tagad vietvara aicina šīs vietas sakārtošanā iesaistīties sabiedrību un uzņēmējus. Uz Smilteni devās RTV žurnāliste Laura Jansone.
Vīri no Smiltenes jauktā kora Vidzemīte atminis, ka savulaik Jāņkalna estrādē aizvadīti lustīgi sadziedāšanās pasākumi, kuros piedalījušies arī deju kolektīvi. Taču pēdējos vismaz 5 gadus vasarās šādi kopīgi svētki izpaliek, jo estrādes grīda ir bīstama un arī soli skatītāju rindās salausti. Mēs atceramies, ka pēdējo reizi, kad šeit taču uzstājās viss. Vidzemīte, Pakalna. Tagad mēs daram, braucam uz Daugavpili. Kur bijām uz Staburagu, ja toreiz uz to estrādi šovasar. No jā. Kur vēl tagad visapkārt. Mēs, man liekas, Liepājā arī toreiz bijām. No? Tikai ne šeit. Tikai ne šeit. Šeit nav kur. Pēc svētku koncertiem ikreiz bijušas arī lustīgas zaļumballes. Tās kungi šeit apmeklējuši jau kopš jaunības dienām. Šeit kompānija, piektais sols, visi atnākam uz balli un tā arī te viss notika. Jo, un visu jaunību. Nu, arī nemaz vidējos gados arī mēs nācām vienmēr, kā tu savādāk. Visu laiku praktiski, kad te kaut kas notik, tad jau tu nācām tikai. Jā, es laikam uz pēdējo biju tik tiešām uz to apvedceļu, to pēdējo, kad bija. Pēc tam vairs es tā kā neatceros, ka būtu bijusi vēl kaut kādas balles. Šovasar pilsētas svētku laikā smiltenieši, teju kā izveidotajai pilsētas iedzīvotāju padomai, izteikuši vēlmi, lai pasākumi vasaras sezonā atkal notiek Jāņkalnā. Tātad nu padome arī vērsusies ar šo ierosinājumu pašvaldībā. Liela problēma ir saknes, kuras var redzēt, kas ir nedrošas cilvēkiem un sēdvietu sakārtošana un redzamības sakārtošana. Tādus jautājumus droši vien talkas ietvarā nevarētu izdarīt. Smiltenes novada pašvaldība atzīst, ka sakārtot Jāņkalnu vietvarē vienmēr bijis aktuāli. Vēl pērn pašvaldība rīkojusi vērienīgu arhitektūras metu konkursu ar mērķi šo vietu izveidot kā vienotu kompleksu, kur atrastos arī mūzikas un mākslas skola. Pirmo 3 godalgoto vietu ieguvēju balvā kopā saņēmuši pat 30 000 eiro. Vēl šī gada maijā domas deputāti projektēšanas darbu sākšanai nolēmuši ņemt aizņēmumu valsts kasē vairāk nekā 113 000 eiro apmērā. Taču tagad vērienīgās ieceres ir iesaldētas. Metu konkurss palīdzēja saprast, ka mēs to nevaram pat labam atļauties. Grandiozos plānus pašvaldība atlikusi, izvērtējot šī brīža budžeta iespējas. Taču, ņemot vērā iedzīvotāju vēlmes, Smiltenes novada pašvaldība Jāņkalna sakārtošanā aicina iesaistīties sabiedrību un vietējos uzņēmējus. Mums ir noteikti tie galvenie darbi, darbu apjomi, kas ir jādara, un tad vai nu talku veidā, vai tātad ziedojumu veidā materiālus saņemot, jā, ar iedzīvotāju padomes starpniecību un biedrību, kuru mēs arī iesaistam šajā procesā, tad varētu šos visus darbus organizēt un īstenot. Izcili būtu, ja nākamajā gadā tur jau varētu būt pasākumi atkal. Iedzīvotājiem patika tā lielā grandiozā ideja, kas bija izstrādāta, bet viņi arī saprot, ka tā naudiņa ir tik daudz, cik ir, bet gribētos, lai Jāņkalns attop jau šajā brīdī ar vieglākiem līdzekļiem. Pirmie darbi, lai Smiltenes estrādi atkal atzimtu, būtu starp solu rindām pamatīgo koku nozāģēšana, pēc tam arī jau salausto soliņu demontāža un pašvaldībā laiš, ka šī vienkāršotā estrādes renovācija varētu izmaksāt aptuveni 50 000 eiro. Laura Jansone, Mārtiņš Švitka, Inters Krieviņš, RTV. Šonedēļ Latvijas skolās norisinās igadējā karjeras nedēļa, kuras tematika šogad ir izglītība un karjera ikvienam. Arī Liepājas izglītības iestādēs notika vairāki bezmaksas pasākumi, lai iepazītu dažādas profesijas. Liepājas valsts tehnikumā šodien ik viens interesants varēja piedalīties atklātajās stundās. Vislielākā interese bijusi par automehāniķu un pavāru studiju virzieniem. Izglītības iestāžu pārstāvi atzīst, ka jaunie speciālisti Liepājā ir pieprasīti. Liepājā iepriekšējā mācību gadā pēc 9. klases beigšanas 43,5% skolēnu izvēlējās studēt kādā no profesionālajām mācību iestādēm, toties turpināt vidusskolu 48,5% skolēnu. Liepājas valsts tehnikuma atklātajām stundām, lai iepazītu dažādas specialitātes, pieteikušies vairāk nekā 50 skolēni no visas Dienvidkurzemes novada. Vai zini, ko darīs pēc mācību pabeigšanas? Īsti nē, es ko tagad gribu mainīt, cik vien daudz lietas var un tāds var izlemt. Kāda profesija tevi interesē? Grāmatvedis. Nu, es interesanti patīk, man skaidri, tante nodarbojas ar to. Man interesēja arī stils un tāds, tā kā,
kreatīvas lietas. Uz Liepājas valsts tehnikuma atvērtajām stundām daži pamatskolēni līdz paņēmuši arī savus vecākus, kas nereti palīdz izvēlēties karjeru. Arī Annas Marijas mamma stāsta, ka pamudinājas atnākt iepazīt viesmīlības studijas, kas varētu noderēt stjuartes karjerā. Mēs par to runājam, protams, iepriekš, kāda arī tā kā būtu dabīgie talanti, un plus arī palīdzēja ēnu dienu. Mēs tikām uz tur, kur ir lidojumi, un mēs skatījāmies, kā viss notiek lidostā. Liepājas valsts tehnikuma karjeras konsultants stāsta, ka jaunieši ir motivēti un jau nāk ar konkrētu plānu savai karjerai. Vidēji 60% absolventu dodas strādāt savā specialitātē Latvijā, savukārt 10% tehnikuma beidzēji dodas studēt tālāk augstākās izglītības iestādēs. Pēc tiem mūsu aptaujā rezultātiem liela daļa no viņiem dodas savā profesijā strādāt. Tas ir pateicoties mūsu prakses vietām, jo viņiem faktiski ir darba vidē balstīts mācības, līdz ar to viņiem šī darba vide ir zināma. Viss lielākie mūsu uzņēmumi ir noklāti ar mūsu studentiem, jo tiklīdz viņiem ir attiecīgi samaksa jaun darba tirgu, viņi var konkurēt. Tie jaunieši, kur tos 4 gadus šeit ir mācījušies, tad viņi ir labi speciālisti, un to arī novērtē. Augstu novērtēm, ka karjeras konsultants sniedz šīs individuālās karjeras konsultācijas, un varbūt vienu brīdi tā mazāka, bet es domāju, ka pēdējā laikā jaunieši vairāk meklē, it sevišķi jau par šo te studiju izvēlēm. Liepājā šogad pēc 12. Klases pabeigšanas 59 skolēni uzreiz sākuši strādāt, savukārt 72% jaunieši pēc vidusskolas pabeigšanas iestājušies augstskolā. Karjeras nedēļa jau 12. Reizi organizē Valsts izglītības attīstības aģentūra. Anna Audara, Dāvids Biruls, TV Kurzeme. Ziņa noslēgumā par mākslu. Tāls un Novada pašvaldībā šīs gads bija milzīgu pārmaiņu pilns, kur mazliet vairāk kā 4 mēnešus. Tālsu kinoteātri Mauseklis un Tālsu tirgumi ir viena vadītāja, Eva Zibene. Iepriekšējā Tālsu kinoteātra vadītāja Māra Cēbere bija izveidojusi jaunu telpu atdzīvināšanas metodi, veidojot gleznu izstādes. Un šobrīd šī tradīcija tiek turpināta plašāk sižetā. 2024. Gads Evai Zibenei iesākās ar pārmaiņām, kļūstot par Tālsu tirgus jauno vadītāju. Ir teiciens, kā gadu iesāksi, tā arī turpināsi, un šoreiz tieši tā arī notika, jo 1. Jūnijā Eva Zibene kļuva arī par Tālsu kinoteātra vadītāju. Ir rudens sākums, tāpēc šis ir īstais mirklis, lai pēc reorganizācijas atklātu pirmo gleznu izstādi. Es teikšu, ka tas ir ļoti liels izaicinājums, jo darba ir ļoti daudz. Gribas, lai šīs te abas iestādes dzīvo un lai cilvēkiem viņas patīk un lai cilvēki apmeklē. Līdz ar to, protams, ka tas prasa daudz laiku, resursus, bet tas ir izdarāms, jā. Personāla izstādes māksliniece Patrīcija Rāvena atklāja, ka gleznot sākusi kā jau vairums mākslinieku, ķiņķēzējoties un vienkārši kaut ko zīmējot. Vēlējos iestāties Mākslas akadēmijā, apmeklēju kursus. Ļoti ilgu laiku likās, ka tas tāds hobijs varbūt, nevis profesija. Un šobrīd es šo te vēlos veidot kā profesiju. Mākslinieca stāsta, ka grūtāk bijis izdomāt gleznu nosaukumus, nevis veidot darbus, jo abstraktajā mākslā apmeklētāji uztver katru savu vēstījumu. Arī gleznu novietojums svarīgs. Viena glezna pat apgriezta otrādi, lai iederētos kino vidē, taču izstādes centrā atrodas 4 darbu cikls, kas radīs iedvesmu izstādes nosaukumam Portāls. Nosaukums tapa no šīs te gleznas. Sagribējās uzvilkt šo te, tad es sapratu, ka tas ir Portāls. Tad tā pārējās šīs te 3, viņas visas arī saiet kopā. Portāls varbūt uz kino, uz abstrakto mākslu, uz mūsu iekšējo pasauli. Portāls tās ir durvis. Ja autore gleznā saskata portālu, tad kāds apmeklētājs saskatīs pavisam ko citu, un nu to saskata arī pati mākslinieca. Varbūt kāds cits ieraudzīs šajā gleznā zaķīti. Es pat zinu, kur ir zaķīts noslēpts, jo es jau esmu pat ieraudzījis. Lūk, un tas ir forši. Man vispār patīk, šī izstāde ir pilna ar krāsām, ņemot vairāk ārā ir vēl palēks rudens, tā kā šis tāds ļoti atdzīvinošs moments. Patrīcija Rāvena ikdienā ir stiliste, menedžere, organizatore un piedalās dažādās biznesa kluba sabiedriskajās aktivitātēs, taču laiku gleznošanai māksliniece tāpat atrod, dodot katrai dienai savu nosaukumu. Tā 3. Oktobris tapis par izstādes atklāšanas un kino pirmizrādes dienu.
Nu, mēs esam ļoti priecīgi, ka Džokers neprāts diviem mēs varam izrādīt dienu ātrāk, nekā tas ir paredzēts izrādīt vispār Latvijas kinoteātros, jo oficiāli pirmā izrādīšanas diena ir rītdiena, bet esam ļoti priecīgi, ka izstādes atklāšanas dienā jā, mēs varējām šo filmu parādīt. Tas sakrita tā nejauši, bet ļoti veiksmīgi. Kaut arī pirmizrāde tika izvēlēta nejauši, mākslinieci tāpat saskatīja filmas saikni ar kādu no saviem darbiem. Arī kinoteātra vadītāji uzsver, ka ar to abstraktā māksla ir unikāla, jo apmeklētāji varēs meklēt sakarības starp izstādītajām gleznām un gaidāmajām filmām. Šī izstāde ir liels papildinājums vispār, jebkurai filmai, uz kur cilvēks nāks. Tāpēc mēs noteikti arī turpināsim šīs izstādes izrādīt, jo tas ir tik liels, ka telpa var atdzīvoties un katra reize katrs mākslinieks atnesa telpai savu stāstu. Tā kā šīs ir abstrakcijas, tad, man liekas, tas vēl jau vairāk tev mudinā mazliet atvērt to prātu. Jā, man liekas, ka tas ir ļoti vērtīgi. Izstāde Talsu kinoteātra telpās būs apskatāma līdz 3. decembrim. Nicata Anna Stariņa, Ģerds Grenevits, Arturs Reinholds, TV9 Pakalni. Turpinājumā laika prognoze, lai mierīgs vakars ar RTV uz tikšanos. Panzilān mazina dedzināšanas sajūtu aiz krūškaula un skābu garšumu te tikai viena tablete dienā. Uguns rēku dzīsīs. Panzilān! Nakts būs lielākoties mākoņaina, centrālajos un austrumu rajonos gaidāms lietus, putīs lēns līdz mērens dienvidu austrumu, dienvidu vējš. Nakts sākumā piekrastē tas vēl būs brāzmains. Gaiss atdzisīs līdz +10, +13 grādiem. Dienas laikā nokrišņi izklīdīs un gaidāmi tikai vietām priekšpusdienā Latgalē. Ceturtdiena būs vissiltākā diena šajā nedēļā. Gaiss iesils līdz pat +13, +18 grādiem. Vēja brāzmas līdz maksimums 16 metriem sekundē. Piektdienas nakts mākoņaina, nakts otrajā pusē, vietām valsts centrālajos novados lietus, gaisa temperatūra 14-16 grādi. Piektdienas rītā līdz daudzviet Latvijā, savukārt pēcpusdienā vienvietām Latgalē un Vidzemē, gaisa temperatūra dienā starp 12 un 14 grādiem. Brīvdienās lietus prognozēts tikai vietām un īslaicīgs. No brīvdienām saulēnāka būs sestdiena, bet svētdiena pie debesīm vairāk mākoņu. Gaisa temperatūra pēc pusdienā sasniegs 10-13 grādus, naktīs gaisa atdzisīs līdz +2, +12 grādiem. Panzilān mazina dedzināšanas sajūtu aiz krūškaula un skābu garšumu te tikai viena tablete dienā. Uguns rēku dzīsīs. Panzilān!